Re, viss ēters ir te! Mēs gribam uzdāvināt Ukraiņiem šo zelta ābolu, lai viņi nenomirst šajā karā, lai viņi iztur, lai viņi cīnās un viņi uzvarēs. Viņi ir visstiprākie tauta, kāda šobrīd ir uz pasaules. Latvijas Nacionālās ekspozīcijas, Venecijas mākslas bienālē autores Inguns Kuja un Melisa Breidena zelta ābolu no savas jau starptautiski atzītās ekspozīcijas tirgot ūdeni upes malā, kā simbolu dāvā Ukrainas mākslinieka Pavlo Makova. Viņš kara apstākļos izveidoja simbolisku darbu – izsīkums trūkla – Aqua Alta. Šī iztukšošanās ļoti nopietni pieņēmās spēkā pēdējos 20 gados, kad Eiropa kļuva arvien atkarīgāk un arvien vēlīgāk samainīt nedaudz brīvības, nedaudz neatkarības, bet piemēram ikdienas labsajūtu – lētu enerģiju. Tas ir tas, kas notika pēdējos 20 gadus, tāpēc mēs izvēlējāmies šos trūkla. Sākumā tas bija vietējais simbols 90. Gadu Ukrainā, no šī grūtā pārejas perioda no Padomju impērijas neatkarīgā valstī. Bet tad es sapratu, ka no 2004. Gada Maidana revolūcijas Ukraina bija patstāvīga un devās pareizā virzienā. Ukrainas ekspozīcijas kuratori Marija Lanko kara laikā savas automašīnas bagāžas nodalījumā ievietoja trīs kastes ar vara piltuvēm un no Kievas devās uz rietumiem. Ukrainas izstādes veidotājiem tas izdevās. Apmeklētāji var apskatīt šo strūklu. 12 līmeņu tērauda piltuvu piramīdu, ko veidos 78 piltuvis. Protams, mums bija daudz grūtību, un tad sākās karš Donbasā 2014. Gadā. Un tad es jutu, ka Eiropa zaudē enerģiju. Eiropa nebija gatava aizsargāt sevi kaut kādā veidā pret ļoti pārliecinātu un stipru varu, kas nāca no austrumiem. Pavlo Makovam kopš bērnības ir skaistas atmiņas par Latviju. Te viņš, 11 gadnieks, daudz ciemojās pie radiem. Savukārt Inguns Kuja savu radošo meistarību papildināja Harkivā. Pavlo ir no sabombardētās pilsētas, un viņš pēc pāris nedēļām brauks atpakaļ uz Ukrainu, lai tāpat kā dēls būtu brīvprātīgais palīgs kara apstākļos. Visa viņa iedzīve ir vienā automašīnā. Tagad visās iespējamajās platformās stāstām par to, kas notiek Ukrainā. Kultūra un māksla ir mūsu valsts balss. Tā visā pasaulē cilvēkiem ļauj saprast, kas notiek. Tāpēc Ukraiņu kultūras atspoguļošana, kura praktiski nebija iespējama 300 gadu vēsturē, kamēr Ukraina bija saistīta ar Krievijas impēriju. Tikai tagad Ukraina iegūst savu kultūru balsi. Un tas ir svarīgi zināt arī mūsu cilvēkiem Ukrainā, ka viņus dzird, ka viņus redz un saprot. Обретает свой культурный голос. Gan Ukrainas, gan Latvijas Nacionālās ekspozīcijas Venecijas mākslas bienālē emocionāli spēcīgi iekļaujas 80 pārstāvēto valstu nacionālajās ekspozīcijās. Un tās var aplūkot līdz novembra beigām. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.